Sarežģītās situācijās, protams, ka vislabākais jau nu ir paklausīties labu mūziku. Vai arī tādu mūziku, kas izsit no līdzsvaru, vai arī palasīt kaut ko no maniem mīļiem rakstniekiem, kuri ir, teiksim, tādi kā Vonneguts, kas man ļoti patīk, vai arī kādu kriminālu romānu, kādu, kur es dievinu, tas ir Stephens Kings, ar visām tām šausmām un tā tālāk. Labs mierinājums! Tas varētu būt, nu, visas tā dzīves pieredze, teiksim, kas man saista ar šo teātru 63 gadu garumā. Un tur apkārt ir, zināmā mērā, arī kaut kāds nimps, bet tajā pašā laikā tas ir arī tāds aizejošs un vēsture grimstošs kuģis. Var jau skatīties ierakstus, bet tie jau nav tie konservi, tāpat kā tagad viss teātrs, ko rāda konservos, pašreizējais teātrs. Bet, es domāju, dzīvajā varētu daudz prieka sagādāt, jā, Sherlocks Holmes dzīvajā veidā, labākajā, kamēr viņš nebija galīgi nospēlēts. Un, nu, atsevišķi izrādi, es nezinu, vai kaut ko var, bet varbūt kopumā viss tas, kas notika apmēram no 70. 80. Gados, kad teātris vēl bija opozīcijā. Tie bija, man liekas, labākie teātra laiki. Nu, neesmu sevišķi tāds skaistu atmiņu krājējs, jo es cenšos aizmirst tos, kas ir bijis, un par to, kas ir tāds labs bijis, lai netīksminātos ap to, jo priekšā jau ir vēl daudz cits, kas darāms, un strīpe jau vēl nav pavilkta. Somersets Moems, summing up, savelkot, teiksim, dzīves beigās, to, kas viss ir noticis, tā ir viena no tādām grāmatām, teiksim, kas tagad īpaši man noder šajā dzīves posmā, jo vakar es jau paliku pa vienu gadu vecāks. Un, jā, ir vēl daudz tādas grāmatas, kuras varētu, kuras stāv plauktā, kuras vēl būtu, varbūt arī jāpārlasa. Bet es daudz netērēju laiku, lai skatītos atpakaļ. Nu, jā, klausoties to, ko stāsta par Mahleru, teiksim, es viņu tā līdz galam arī neizjūtu, bet es varu iedomāties, ka viņa astotā un tā tālāk varētu tādu būt, bet es esmu konservatīvs un turos pie Beethovena, jo tas ir kaut kā saista mani ar to laiku, ka es sāku nodarboties arī ar mūziku. Un Beethovens, nu, visādā ziņā ir, man liekas, ļoti augstā līmenī. Nu, tālāk, protams, Sebastians Bachs. Ja, nu, ja tādu var uzskatīt par personību, un ja tā būtu tā kā pagātnes personība, tad es vēlētos tikties ar to personu, kas visu šito te iestādīja, to, kas ar mums notiek, jā, ar cilvēku kā tādu, kurš sāka šo eksperimentu un radīja tik nepilnīgu būtni kā cilvēks. Jā, es gribētu ar viņu satikties un mazliet parunāties. Nu, katrā ziņā neņemt dzīvi pa pilnu un arī sevi, ne sevišķi pa pilnu,
jo tomēr nepārtraukti ir jāatstāj viena sarkanā spuldzīte redzošā acs, kas visu laiku tevi kontrolē un neļauj izdalīt nu, galējas muļķības. Nu, protams, muļķības vajag darīt, un tas ir svētīgi, bet nu, galīgi nenojūkties, jo manā dzīvē es esmu, Daiļas teātra dzīvē, esmu redzējis tik daudz jaunu cilvēku, kuri ir aizgājuši pa pieskaru visdažādāko iemeslu dēļ. Lielākoties tas ir tomēr alkohols, bet kā savaldīt sevi un kā izturēt slavu un visu pārējo, arī zaudējums, nu, es novēlu būt ļoti pacietīgiem. Vispār es tā neticu tādiem kanoniem. Kopumā ņemot, man liekas, tas ir tāds uzpūsts zils burbulis, ja, ka tas ir tikai tāds un ir noteikumi kaut kādi. Un nu, jebkuri noteikumi ir, lai viņus pārkāptu. Daiļas kanons, Strenga plus Šipkevits.